Nu, ko, mīļie draugi, esiet sveicināti šajā brīdī, šajā vakarā. Mēs atkal tiekamies ar jums kārtējā Elizejas Bībeles studijā. Un man ir prieks, ka mēs varam turpināt mūsu ceļu cauri Mateja evaņģēliem. Mēs esam šobrīd nonākuši līdz 21. Nodaļai, un mēs šodien īstenībā runāsim par šīs nodaļas noslēgumu daļu, kur jau sāks ļoti spēcīga pretī stāvēšana starp Jēzu un viņa laika reliģiskajiem vadoņiem. Bet vēl pavisam īsi es gribētu atgriezties atpakaļ pie tā, ko runājām pagājušajā reizē. Atceraties, mēs noslēdzām stāstu, teiksim tā, par Jēzus ieiešanu Jeruzalemē ar slaveno notikumu pie Vīģiskoka, kur es atļāvos dot jums tādu varbūt mazliet netradicionālu interpretāciju, proti tādu, kura no evaņģēlija teksta varbūt tā ļoti tiešā veidā pat īsti neizriet, bet ir saistīta ar to kopējo evaņģēliju uzbūvu un arī kopējo lietas būtību. Un tāpēc vēl pirms mēs pie šī teksta uz mirkli atgriežamies, es gribētu vēlreiz drošības labad atgriezties vēl vienu soli atpakaļ pie milzīgi svarīgā jautājuma par to, ko vispār nozīmē sacīt, ka Bībele ir Dieva gara iedvesmota, autoritatīva, uzticama, ka viņas vēstījums ir, kā dažkārt tas tiek sacīts, nemaldīgs un šādā ziņā ļoti uzticams. Un mums vajadzētu kā cilvēkiem mazliet uzmanīties no šiem skaistajiem un augstajiem teoloģiskajiem formulējumiem, kuri no vienas puses, protams, ir absolūti patiesi, jo tiešām kristīgās baznīcas attieksme pret jauno derību un pret evaņģēlijiem ir īpaši, ir bijusi ar visaugstāko pietāti, ar vislielāko tādu sajūtu, ka šeit tiešām mums ir runa par pavisam īpašiem tekstiem, kuros mēs dzirdam Kristus balsi, mēs dzirdam Dievu balsi, ja tā drīkst teikt, ļoti spilgtā, ļoti pārliecinošā veidā. Un šis formulējums par to, ka Bībele ir nemaldīga, kaut kur baznīcas teoloģijā, protams, ir figurējis jau, var teikt, no paša sākuma, jo to kristietība pārņēma no jūdu ticības, kura jau toreiz uzskatīja, ka, piemēram, 5 Mozes grāmatas vai tā saucamā Tora ir tāds dieva likums un tāds brīnums, kas ir vēl pirms šīs pasaules radīšanas pastāvējis, ja, ka savā ziņā tajā tekstā ir tik daudz patiesības, ka tur nevienu burtu nevar mainīt, jo tas teksts ir svēts. Un kristieši lielā mērā to pārņēma, vispirms attiecinot to, protams, uz šo veco derību, tobrīd jaunā derība vēl nebija, kristiešiem nebija kaut kādu savu svēto rakstu, viņi par svētiem rakstiem sauc vecās derības tekstus. Bet vēlāk parādoties pirmajām apstuļu Pāvila vēstulēm un vēlāk ar evaņģēlijiem, kas bija Jēzus dzīves atsevišķu gadījumu apkopojumu, kā mēs pirmajās reizēs to apskatījām, sāk jau veidoties tātad pašu kristiešu teksti, un sākumā pret viņiem nav tāda attieksme kā pret vecās derības tekstiem, jo svētie raksti ir svētie raksti, un te ir kaut kas jauns, kaut kas, ko mēs nu pat esam saņēmuši vai lasam. Protams, ka sākumā ne, bet vēlāk arī pret šiem tekstiem rodas vislielākā pietāte tiešām, jo to ir rakstījuši cilvēki, kuriem ir tāda piekļuve, pie Jēzus dzīves, kāda mums nav. Mēs neesam Jēzu fiziski redzējuši, mēs dzīvojam stipri tālāk, stipri vēlāk. Mēs esam ļoti atkarīgi savā ziņā no tā, ko šie pirmie liecinieki mums par Jēzu ir stāstījuši. Un es gribētu, lai jūs tā ļoti skaidri saprotat, ka iemesls, piemēram, kāpēc Luters reformācijas laikā lika šādu milzīgu akcentu uz to, ka ir Bībele jāliek kā augstākā autoritāte baznīcā, iepratī, kurai ir jāvērtē visa mācība, viss, kas baznīcā notiek. Viņš to teica tieši tāpēc, ka Bībele ir viņa izpratnē mums svarīga tāpēc, ka tā runā par Kristu. Tā dod mums šo pašu tuvāko saskarsmi ar Jēzus personu, ar to, ko viņš mācīja un darīja. Un vēlākie teksti, teologu teksti, sacerējumi, komentāri par jauno derību, bet arī dažāda veida, piemēram, filozofiskas pārdomas vai pat koncilu, kaut kādi kopīgie lēmumi. Tas viss Lutera izpratnē bija mazāk autoritatīvs, bet ne tāpēc, ka tas definitīvi būtu nepareizs, bet vienkārši tā iemesla dēļ,
ka, ja mēs gribam kaut ko uzzināt par kādu cilvēku, tad pirmavots ir paša šī cilvēka dzīve, paša cilvēka vārdi, aculiecinieku liecības, nu, vāc sakot, arhīva dokumenti, kur mēs saskaramies ar šo cilvēku maksimāli tuvu. Tur, kur kāds ir rakstījis jau par šo cilvēku, tā ir pavisam cita līmeņa autoritāte. Un tāpēc, jā, reformācijas laikā it īpaši nostiprinājās šis te protestantu vidē ļoti pazīstamais apgalvojums, ka Bībele ir nemaldīga, līdz ar to mēs lasam tieši tā, kā tas tur ir rakstīts, un tā ir tā visaugstākā autoritāte. Un es tam piekristu, jo neviens kristietis, kurš patiešām grib būt kristietis, nevar apiet apkārt tam, ka Bībele ir absolūti izcila, šādā ziņā svēta, pavisam citā kaut kādā līmenī esoša grāmata, tieši jau manas pieminētās ciešās saskarsmes ar Kristus dzīvi dēļ. Bet tad, kad tika formulēta šī lieta, ka lūk, Dieva gars iedvesmoja pirmos apustuļus un jaunās derības lieciniekus, un viņi sarakstīja jauno derību, un tā ir nemaldīga grāmata, un tās ir nemaldīgas, teiksim, nemaldīgi teksti, tad mums ir jābūt mazliet uzmanīgiem, jo ik pa brīdim kristīgajā teoloģijā, protams, parādās šie centieni kaut kādu autoritāti nostiprināt ar tādiem ārējiem ļoti skaidriem formulējumiem. Un savā laikā, jā, lūk, protestanti šādā viedā attiecās pret Bībeli, vēlāk, piemēram, nemaz ne tik ļoti sen, Vatikāna pirmā koncila laikā tā pa īstam tika noformulēta, piemēram, katoļu baznīcā mācība par to, ka savukārt Romas pāvests ir nemaldīgs tieši tajos brīžos, kad viņš uzstājas kā visas baznīcas vadītājs un skolotājs. Vai ne? Varbūt nav tā, ka gluži katrs viņa izteikums katrā intervijā ir nemaldīgs, bet tad, kad viņš pasludina baznīcas mācību oficiāli, tad tā ir nemaldīga patiesība. Un, protams, ka pašiem protestantiem, kuriem arī viņu teoloģijā ir šāds apgalvojums tikai ne par pāvestu, bet par Marku, piemēram, Mateju, Lūku un Jāni, ka viņi kaut kādā brīdī ir bijuši nemaldīgi tajā, kā viņi sarakstījuši kaut kādus dokumentus. Tieši protestants savukārt mazliet ar smaidu skatās uz to, nu kā tad tagad pāvests pēkšņi būs nemaldīgs. Un savukārt tie, kuriem ir svarīga pāvesta autoritāte, saka, nu bet ar ko tad jūs protestanti esat labāki? Jums vienkārši tas pāvests ir no papīra. Jums tie ir šie teksti, kurus jūs pasludināt par nemaldīgiem. Un tāpēc mums ir, ja tā pavisam godīgi, mums ir, kā jau teicu, jābūt mazliet vērīgiem, uzmanīgiem, ko mēs apgalvojam tanī brīdī. Jo iedomāties, ka Dievs taisa tādus izņēmumus, kur, piemēram, nu visumā mēs esam cilvēki, un tas nozīmē, ka mēs kaut ko saprotam, un kaut ko nē, un kaut ko mēs zinām, un kaut ko nē. Bet tad pēkšņi Dievs saka, nē, bet nu šo lietu man ir tik ļoti svarīgi, ka jūs pareizi uzrakstat vai pareizi noformulējat, ka te pēkšņi viņš atceļ visu cilvēciskās grēcīguma pasaules, teiksim, realitāti, un pēkšņi padara mūs absolūti nemaldīgus. Tad, kad mēs šādi sakam, mums ir jāpadomā mazliet konsekventi, ko mēs ar to domājam. Pirmkārt, vai mēs tiešām tā skatāmies uz šo procesu, ka tad, kad pāvests izsaka savus apgalvojumus, viņš vairs nav viņš pats, bet tas ir kaut kāds mistisks cits spēks, kas viņā runā, vai tad, kad evaņģēlisti rakstīja savu tekstu, vai viņi to nedarīja, mēģinot saprast, un kā nu viņi mācēja tā to pierakstīja, vai tiešām tā tad mēs domājam, ka tas ir tāds mēdīju tipa notikums un process. Tā ir viena lieta, bet otra lieta ir, ja Dievs var cilvēku padarīt nemaldīgu uz īsu brīdi, tad ir, protams, milzīgs nopietnas teoloģisks jautājums, kāpēc tas netiek darīts sistemātiski. Tas ir tāpat, kā, piemēram, atkal man jāpiemina Romas katoļu teoloģija, kurā ir, kā jūs zināt, tāds interesants formulējums, arī samērā nesen nostiprināts īstenībā baznīcas oficiālajā mācībā, ka jaunā Marija bija brīva no grēka, gan no aktuālā, gan no iedzimtā grēka. Jo saskaņā ar to loģiku, lai Jēzus būtu bezgrēcīgs, arī viņa mātē bija jābūt bezgrēcīgai. Un lūk, Dievs brīnumainā kārtā šai vienai sievietei, vienīgajai visā pasaules vēsturē, šo iedzimto grēku kaut kā atņēma, rezultātā viņa pati, būdam bezgrēcīga, varēja piedzemdēt Dieva dēlu, viņu nekādā veidā atsakot ar grēku, neinficējot un nepadarot to problemātisku. Un atkal tas ir tas lielais jautājums. Ja iedzimtais grēks ir kaut kas, ko Dievs var vienkārši
voluntāri paņemt prom. Ja tas ir tas stāsts, ka Dievs vienkārši paņem vienu cilvēku un uztais viņu par svētu, tāpēc, ka tas ir vienkārši viņa lēmums, tad jautājums ir, kas notiek ar mums pārējiem. Kāpēc mēs pārējie stāvam uz naža asmenis, kāpēc mēs karājamies mazā diedziņā, lai iegāstos vienkārši Ellē un Lielajā jūrā, teiksim, sēra un uguns jūrā, kā mēs dažkārt tiekam biedēti. Ja Dievs var mums iedot šos nemaldīgos lēmumus, šo nemaldīgo izpratni, šo bezgrēcīgo dzīvi, ja tas ir stāsts par to, ka to var iedot, bet viņš nedod, rezultātā mēs vienkārši mūžīgi tiekam pazudināti, kā jūs labi saprotat, tā ir teoloģiski un arī loģiski pietiekami liela problēma. Un šis viss garais stāsts ir par to, lai mēs saprastu, ka tad, kad mēs lasam evaņģēlijus, mēs nevaram atbrīvoties no nepieciešamības viņus interpretēt. Mēs nevaram atbrīvoties no tā, ka mums ir kaut kādā brīdī jāpieņem kaut kādi lēmumi, kā mēs šos tekstus saprotam. Un tas nemaldīgums ir tajā, ka šie teksti ir saprotami. Viņi dažkārt ir ļoti viegli saprotami un pašā virspusē ir sākotnējā nozīme. Dažreiz ir tāda sajūta, ka evaņģēlists, piemēram, ir rakstījis kaut ko, ko varbūt viņš pats tīri cilvēciski līdz galam nesaprot, bet tā ir uzticīga tradīcijas tālāk nodošana, un mums ir nepieciešama zināma vērība, kopējais konteksts, varbūt pat citas jaunās derības grāmatas, lai mēs to varētu salikt kopā. Un tad, kad mēs to saliekam kopā, tad jā, mēs varam visur, viscauri izvilkt ļoti skaidras līnijas un redzēt, kas tad ir tā vēsts, uz ko mēs stāvam un kas ir tas, ko mēs apliecinam. Bet tas nav tik vienkārši, jā, tas nav tik vienkārši, ka viss ir tā pašā virspusē. Un tāpēc nebrīnaties, tas ir, ko es gribēju teikt, nebrīnaties, ka arī jums, lasot evaņģēlijus, ir varbūt kaut kādi fragmenti un varbūt pat lieli gabali, teiksim tā, kurus lasot, jā, ir skaidrs, mēs ejam uz priekšu, mums ir pilnīga, teiksim, varbūt mums pat nepatīk tas, ko mēs tur izlasām, bet mēs zinām, jā, nu mēs saprotam, kas tur ir teikts, mēs saprotam, ko tas nozīmē, tas iet kopā. Un tad ir pēkšņi tie brīži un tie fragmenti, kuri mūs kaut kā izaicina. Un tas bija, kā jau teicu, šis stāsts, par ko runājām pagājušajā reizē, kur izskatās, ka Jēzus vienkārši paņem un nolāda vīģes koku tikai tāpēc, ka viņam nav vīģes. Un ja mēs būtu neuzmanīgi šajā interpretācijā, tad mēs varētu sacīt, nu re, tā tad sekot Kristum nozīmē sekot Dievam, kurš ir tāds visnotaļ trausls, un ja viņam kaut kas nepatīk, tad tās sekas ir ārkārtīgi dramatiskas. Un jā, Bībele ir pilna ar to, ka viņa brīdina visāda veida varmākas, visāda veida varanos no tā, ka Dievs nav, kā mēs latvieši sakam, mazais bērns. Dievs nav kaut kas tāds, kā Pāvils saka, kas ļauj sev apsmiet. Tādā ziņā viņš saka, ka katrs cilvēks, ko viņš sēja, to viņš arī pļauj. Šajā pasaulē ir zināma kārtība. Un tu pat nevari spekulēt ar to, ka Dievs ir žēlsirdīgs un, piemēram, turpināt darīt pāri citiem vai turpināt, nezinu, simboliski izsakoties, pārkāpt ceļu satiksmes noteikumus, braukt ar 200 km stundā līkumā, tāpēc, ka Dievs ir žēlsirdīgs, gan jau viņš mani pasargās. Tās visas ir savā ziņā muļķības, jo mēs dzīvojam pasaulē, kur ir īsta, un pie šī īstuma piedar tas, ka Dievs savu absolūto dāsnumu ir mazliet piebremzējis, kas nozīmē, ka viņš nepadarīs mūsu mašīnu vieglāku vai mūsu ceļu neizlīdzinās tikai tāpēc, lai novērstu mūsu neprātīgās rīcības sekas. Tur ir kaut kādas robežas, viņš var vērst par labu un arī vērš par labu visu, kas ir noticis. Ja? Un tajā procesā viss jau beigās sastājas savās vietās, bet katrā atsevišķajā mirklī mēs pieņemam lēmumus un mēs saskaramies ar šo lēmumu sakā. Tādā ziņā, jā, tādā ziņā Dievs ir kaut kas, ar ko mums ir ļoti nopietni jārēķinās un it īpaši tiem, kuri domā, ka viņi var izmantot savu varu un ietekmi, lai vienkārši darītu pāri citiem. Tur tādā ziņā realitāte pati viņus noliek pie vietas. Bet tanī brīdī, kad mēs skatāmies uz šo notikumu ar cerību, ka mēs dabūsim no sekošanas Jēzuma laukā to,
ka mums tagad būs autoritāte un vara, kā mēs tūlīt runāsim, darīt visu, kas mums ienāk prātā, tad mums ir jāsaprot, ka šeit mēs lasam iekšā tekstā kaut ko, ko mums ļoti gribās. Un ko var būt, un tas ir, ko es gribēju teikt, var būt pat arī teksta pierakstītājs šajā gadījumā Matejs, Viņš arī tā kā varbūt pat jūt, ka tas tā varētu domāt, ka tas ir tā jāsaprot. Bet tas, ko viņš beigās ir uzrakstījis, vienalga tur spīd cauri tā gaisma, un ja mēs esam vērīgi, mēs to varam izlasīt. Šajā gadījumā akla ticība, kura nešaubās, kā mēs pagājušreiz runājām, nozīmē ticību, kurai no vienas puses nekas nav neiespējams. Ko es gribu, tam es ticu, tā ir, jo es vienkārši pasaku, ka tā ir. No citas puses, protams, realitātei nav ne silts, ne augsts par to, ko es ticu un kā es ticu. Es varu ļoti, ļoti ticēt, ka varu lidot ar rokām vēcinoties pa gaisu, bet lai kā es ticētu, tāpēc, ka es ticu, tas nenotiks. Un to mums kristiešiem, kuriem ļoti bieži figurē šis iedzens ticība priekšplānā, ir ļoti skaidri jāsaprot. Ticība nenozīmē instrumentu, ar ko es laužu realitāti. Ticība ir atsaukšanās iespējai, ka šajā realitātē ir ielikta. Un man ir jāuzticās šai iespējai, lai viņu realizētu. Bet ticība nerada šo iespēju. Ticība nerada kaut ko, kas nav. Tādā ziņā, ka, lūk, vēlreiz es ticēšu, ka uz Jupiteru ir dzīvība un tāpēc viņi tur būs. Tā tas nedarbojas, tā tas nenotiek. Un līdz ar to mums nevajadzētu arī šo notikumu ar vīģiskoku tā interpretēt, bet drīzāk saprast, ka šie Jēzus vārdi ir pilni ar sava veida ironiju un tādu pārmetumu, jo līdzīgi, kā mēs lasījām tajā 18. Līdz 22. Pantam tajā fragmentā, līdzīgi kā ar šo vīģiskoku, kurš ir pēkšņi nokaltis, Un pa gabali izskatās, ka ir lapas, bet patiesībā tas koks jau ir beigts, un augļi tur nekad nebūs, ka tieši tāpat tas var gadīties ar mūsu ticību, ar mūsu reliģiju, ar mūsu baznīcu, ar mūsu vienalga, kas tas ir organizācija, kura ārīgi darbojās, bet īstenībā ir pazaudējusi iemeslu, kā dēļ viņa vispār kaut ko dara. Un par to tad mēs runājam šobrīd, runāsim uz priekšējot. Jā, es vēl solīju, ka es apstāšos pie 22. Panta, kur tā tad noslēdzās šis notikums ar Jēzus vārdiem visu, ko vien jūs savās lūkšanās ticībā lūksiet, jūs saņemsiet. Nu, atkal, man jāsaka, no vienas puses, protams, liels iedrošinājums. Ja tev kaut kas tiešām ir vajadzīgs, tad lūdzu un zini, ka Dievs tevi redz un ka Dievs tev palīdzēs. Un tā ir ļoti daudz cilvēku pieredze, ka šī pasaule ir pilna žēlstība, kura ierodas pie mums īstajā laikā. No vienas puses viņa ir ļoti dabiska. No tādā ziņā visu var izskaidrot, kas notika, bet tas, ka tas notika tieši šajā brīdī, tas, ka tieši īstie cilvēki tika satikti īstajā laikā, tas viss notika, kāpēc tas kļuva iespējams, tā bieži vien cilvēkiem ir šī brīnumainā pieredze, ka jā, kaut kāda ļoti dziļa gudrība, Un vienlaikus arī ļoti dziļa labvēlība pret mums ir tomēr ieausta šīs pasaules struktūrā. Un no tāda viedokļa jā, ja tev tiešām kaut ko vajag, tad lūdz un tici un zini, ka Dievs tev palīdzēs. Bet mums atkal ir šis kārdinājums sacīt, ka ja mēs ticam, tad mēs varēsim lūgt, ko vien mēs gribam, lai mēs kļūstam pa miljonāriem, lai mēs satriecam visus savus ienaidniekus, lai tur tas notiek un šis, vai ne. Tanī brīdī mēs mēģinām izmantot ticību un sakošanu Dievam vai Kristum kā ieroci savās rokās. Un es nedomāju, ka tas ir tas, ko Kristus mēģināja saviem mācekļiem mācīt. Ka viņš viņiem teica, jūs tikai nodibiniet pareizo lojalitāti, ticiet īstajam Dievam, un tad jūs varēsiet darīt visu, kas jums ienāks prātā. Man ir aizdomas dziļas, ka tas orģinālais konteksts un doma būs bijusi mazliet cita. Proti, varbūt, lūk, šajā ironiskajā nozīmē, ka ja tu ļoti, ļoti kaut ko prasi, vai ne, un tici, ka tā būs, nu, tad tas tā kā tev arī notiek, bet jautājums, vai tas realitātē notiek, vai tas notiek tajos tavos priekšstatos. Un to realitāti mainīt jau ir ļoti grūti, bet iedzīvoties jocīgos pasaules priekšstatos, pasaules uztveres veidos, to mēs varam redzēt tik uz soļu, ka tas cilvēku dzīvē tieši tā arī notiek. Ja? Viņi ļoti, ļoti
paši spēj sev iestāstīt kaut ko un lūgt un ticēt, ka tieši tā tas arī ir, un tad viņiem tas arī ir. Un viņi dzīvo tā, it kā tas tā būtu. Un tas ir, protams, liels jautājums, vai tā ir patiesība un īstenība. Bet ir iespējams, ka Jēzus šo tieši teikumu teica mazliet vēl kādā citā kontekstā, kur viņš tiešām runā par to, ka mums ir jāuzticās Dieva vadībai. Nevis jāuzticās, ka mēs spēsim vienmēr piespiest Dievu darīt to, ko mēs gribam, bet kādreiz jāuzticās tam, ka viņš zina labāk par mums, ko mums vajag. Iespējams, ka tātad šis teikums ir jāsaprot arī pozitīvi. Es atstāju jūsu ziņā, kā jūs labāk to gribat. Bet iesim uz priekšu. Tātad sākot ar 23. pantu ir jaunais materiāls. Kad viņš atnāca uz templi un mācīja, nu jūs redzat, ka šeit Matejs dara to pašu, ko piemēram Marks sacīdams, ka Jēzus tur intensīvi staigā no Jeruzālēmas uz ārpilsētu, kur viņš guļ pa nakti, un tad viņš atkal pa dienu dodās templī, kad tur ir tāda intensīva kustība. Un šeit mēs atkal to pašu redzam. Kad viņš nāca uz templi un mācīja, pie viņa pienāca virspriesteri un tautas vecajie, presbiteri, ja, nu tātad trautas priekšstāvji, varētu teikt, vecajie, un jautāja, kā varā tu to dari? Kas tev ir devis varu to darīt? Un šeit lietots vārds eksusija, ko var, protams, tulkot kā vara, bet varbūt pat precīzāks vārds būs autoritāte. Autoritāte. Kādā autoritāte, kādā tātad pilnvarā tu to dari, ko tu dari? Jo redz, nu kā? Jeruzalemes tempļa virspriesteriem, dažādiem tur priekšplāna esošiem cilvēkiem, viņiem ir viņu ciltsraksti, viņiem ir tiešām pārnestā nozīmē papīri, kas apliecina, ka viņi kaut kas ir. Sākot jau tīri tiešām izcelsmes ziņā, kādai ciltī un kādai ģimenei viņi piedara, cik varbūt slavenai un augstzimušai, bet arī tādā nozīmē, ka jau tobrīd, protams, bija ļoti skaidrs procedūras, kā cilvēks varēja kļūt par priesteri un nu, kaut kādu savu veidu, kā mēs šodien teiktu, eksāmeni vai pārbaudījumi vai nu, viss tas, kas ir tev jāveic, lai tu kvalificēto šim te pienākumam. Un tad, kad tu esi nonācis šajā kvalifikācijā, tad, kad tev tie papīri ir kārtībā, nu, tad tu jūties, ka tu kaut kas esi un tu vari gaidīt arī no citiem, lai viņi to tavu varu atzīst. Un iedomājieties, kāds viņiem ir, nu, ne tā no šoks, bet, nu, īstenībā ļoti liela nepatika, redzot šo nepazīstamo sludinātāju no tālās Galilejas, no kaut kādas, atsakot, puspagāniskas vai pusjocīgas zemes daļas, kurš tagad nāk templī un tur kaut kādas izvērš mācīšanas un runāšanas ar cilvēkiem. Vai tad nevajadzētu tiem cilvēkiem nākt pie tiem, kuriem ir tie papīri kārtībā un kuri ir oficiāli atzīti kā mācītāji un skolotāji. Un šī lieta atkal ir runa par varu, kā jūs saprotat. Ja? Tas pats vecais stāsts, bet nu, šai gadījumā tā tad viņi jautā, kas tev ir autorizējis, kas ir devis šev to autoritāti, kā vārdā tu to dari un kas tā tad tev ir piešķīris šīs tiesības to darīt. Un šeit es gribētu, kāpēc es lietoju šo vārdu autoritāti, tāpēc, ka autoritāte, patiesa autoritāte, vienmēr, teiksim tā, piesaka pati sevi, tas ir numur viens, un numur divi, tā vienmēr dzimst mūsu attiecībās, mūsu attieksmē. Jo, redziet, pats šis jautājums, kādā autoritātē tu to dari, runā par to, ka tu mums neesi autoritāte. Jo tanī brīdī, kad kāds, kuram patiešām ir vara, kuram patiešām ir šī autoritāte, kaut ko dara, tad pārējiem ir tendence to vienkārši pieņemt un tam pakļauties. Un tas ir tāds ļoti interesants mūsu dzīves fenomens, ar ko mēs saskaramies, ka tieši tad, kad mums gribās kādu autoritāti stutēt un kaut kā nu, atbalstīt, tad jau ir skaidrs, ka mūsu acīs šī autoritāte īstenībā vairs nedarbojas. Un šeit tālākajā sarunā tas ļoti spilgti parādās. Jēzus tiem atbildēja, es jums arī uzdošu vienu jautājumu, un ja jūs man atbildēsiet, tad es jums pateikšu, kā varā es to daru. No kurienes ir Jāņa kristība? No debesīm vai no cilvēkiem?
ja apspriedās savā starpā, ja sacīsim no debesīm, viņš teiks, kāpēc tad jūs neticējāt viņam, vai lai sakam no cilvēkiem, ja mums ir bail no ļaudīm, jo visi tur Jāni par pravieti. Tad viņi Jēzum atbildēja, mēs nezinām. Un viņš tiem sacīja, tad arī es jums neteikšu, kā varā es to visu daru. Un atkal, man liekas, pirmajā brīdī mēs varētu domāt, ka Jēzus vienkārši kaut kā, nu tagad mazliet, es nezinu, nu, mēģina sapīt šos savus sarunbiedrus viņu pašu argumentos. Nu, tā tad es jums nepateikšu, ka es to daru Dievu vārdā, ka es īstenībā esmu tas, kas es esmu, bet tā vietā es tagad jums uzdošu provokatīvu jautājumu, un tad, ja jūs man atbildēsiet, tad es atbildēšu, un ja nē, tad nē. Bet es aicinātu jūs paskatīties uz to lietu mazliet savādāk. Un, kā jau teicu, autoritāte ir kaut kas, kas dzimst mūsu attiecībās. Un tas nozīmē, ka ja tavās acīs kāds nav autoritāte, tad ir ļoti sarežģīti kaut kā tam cilvēkam to autoritāti piešķirt no malas. Tas ir kaut kas, kas tev ir jāsaskat šajā cilvēkā. Tas ir kaut kas, ko tu ieraugi un kas tevi paņem, kas tevi ved līdzi. Un savukārt, nu jā, ja būs kāds varbūt cits cilvēks, kurš tev ir ļoti liela autoritāte, ja viņš tev norādīs uz šo cilvēku un teiks, tev tam ir jāklaus, tad tu vari kādu brīdi to darīt, tāpēc, ka tas otrs tev to teica. Bet beigu beigās vienalga, vainu. Tajās attiecībās tu pārliecinies, ka jā, tas tiešām ir cilvēks, kuram ir vērts sakot, es tikai sākumā nezināju, labi, ka man tas draugs vai draudzene pateica un norādīja šai virzienā. Tagad es redzu, ka tas tiešām tā ir. Bet ja tu ilgtermiņā seko un tu pārliecinies, ka tur nekā nav, tad beigu beigās, lai kāda autoritāte tev kaut ko sacīt. Tu drīzāk domās, ka varbūt te ir kāds pārpratums, varbūt tas tā mana autoritāte vienkārši kaut kā nepazīst, neredz to situāciju, bet tu nespēji īsti sekot tam, kurā tu neredzi šo spēku, kuram tu negribi sekot, sacīsim tā, kurā tu negribi īstenībā ieraudzīt kaut ko, kas ir lielāks par tevi un kas spēj tevi vest. Un tāpēc, jautājums par to, kā autoritātē, kā varētu to dara, ir acu aizpūšana, acu aizmiglošana. Jo te ir tikai viens jautājums, vai nu šie cilvēki ir gatavi ieklausīties un līdz ar to arī saprast, kāpēc Jēzus dara to, ko viņš dara. Jeb, ja viņi nāk pie Jēzus jau ar skepsi, jau ar pārliecību, ka viņš ir viltvārdis, tad lai kādus argumentus viltvārdis izvirzītu par labu tam, ka viņš kaut kas ir, visi šie argumenti, visi šie vārdi, protams, neko nepalīdz un tikai parāda, cik viņš vai viņa ir vēl jo viltīgāks un vēl jo bīstamāks, jo lūk mēģina mūs te par kaut ko pārliecināt. Šī ir lieta, ar ko mēs mūsdienas sabiedrībā tātad ļoti saskaramies. Visi esam dzirdējuši, ka dzīvojam laikā, kurā katram ir savs viedoklis un nav tādas vienas lielas universālas patiesības, viss ir relatīvs. Runa pat nav par relatīvismu, runa ir tieši par šo varas mehānismu. Mēs esam sapratuši, ka mēs autoritāti varam piešķirt paši, un tad, kad mēs viņu piešķiram, tad tas ir mūsu lēmums. Tas vienkārši ir mūsu lēmums. Nav tā, ka tas ir kaut kāds tāds pilnīgi objektīvs, nezinu, visiem vienādi notiekošs process. Tas ir stāsts par šīm mūsu attiecībām, par mūsu, jā, ja gribat uzticēšanos vai neuzticēšanos, kas veidojas caur daudziem sīkiem atsevišķiem elementiem, kas savijas kopā un beigu beigās cilvēks mums kļūst par tādu, kam mēs esam gatavi iet līdz. Līdz ar to, Jēzus uzdod ļoti leģitīmu jautājumu. Viņš saka, pirms jūs jautājat, kas ir mana autoritāte, paskatieties, kas notika ar Jāni Kristītāju. Nu, viņa dzīve tā kā jau noslēgusies uz to brīdi, vai ne? Jānis ir nodevis savu liecību, viņš ir samaksājis ar savu dzīvību par to, ko ir sludinājis. Savā ziņā vārda burtiskā nozīmē gājis Jēzum pa priekšu, nostaigājis tātad arī šo ciešanu ceļu. Un Jēzus saka, vispirms pajautāsim par to, kā tad ir ar šo autoritāti. Un tanī brīdī šie tautas priekšstāvji un autorizētie, no ārpuses autorizētie cilvēki ir spiesti uzdot sev jautājumus.
un viņi sāk saprast, ka ir problēma. Jo, ja mēs sacīsim, ka Jānis bija no Dieva, tad kāpēc mēs viņam neklausījām? Ja mēs sacīsim, ka viņš bija no cilvēkiem, respektīvi, ka viņš bija vienkārši viltvārds, tad pārējie mums teiks paga, mums viņš ir pravietis, mēs viņā jutām Dieva balsi. Un mēs tā kā negribam arī ar šiem citiem cilvēkiem atrasties konfliktā. Un tāpēc, ļoti zīmīgi, šie cilvēki saka, mēs nezinām. Tas vārds, kas tur ir lietots, varētu tikt tulkots arī, ka mēs tev neteiksim. Mēs nevaram pateikt, tā jāsaka. Un tas ir interesanti ambivalenti. Tātad vai nu viņi tiešām nezin, vai viņi mēs nevaram pateikt. Mēs nevaram pateikt, ka, kas tad tas bija, vai tad tas bija no Dieva vai no cilvēka. Un tad brīdī, ja es saku, nu tad arī man nav vērts jums atbildēt ar šo jautājumu. Kāpēc? Tāpēc, ka ir skaidrs, ka jautājums, vai tu uzticies, vai tu esi gatavs sekot, vai tu esi gatavs ieklausīties, tas ir jautājums par tavu iekšēju izvēli. Un šo es gribētu arī ļoti, ka mēs tā pārdomājam, arī skatoties uz savām attiecībām ar Dievu, ar Kristu, teiksim tā, kā mēs to saprotam. Tieši tur tieši tas pats jautājums. Proti, patiesa sekošana Kristum sāks tanī brīdī, kad kaut kas no tā, ko viņš māca un dara, pārņem un paņem mūsu sirdis. Nu tā, ka mēs vienkārši saprotam, mēs gribam tā, mēs gribam tā pasauli redzēt, mēs ticam, ka tas ir labākais iespējamais veids, pat ja mums ir grūti to īstenot, mēs ticam un uzticamies, ka tas ir tas veids. Kas mums par to pārliecina? Ne jau tas, ka kāds tagad nāk un saka, tev ir jātic, vai Bībele ir nemaldīga, tāpēc tev tagad ir jātic. Paga, pats pieņēmums, ka Bībele ir nemaldīga, arī pieņēmums. Nu, kāpēc, kā es varu zināt, ka viņi ir nemaldīgi? Nu, tāpēc, ka baznīca saka. Bet kā es varu zināt, ka baznīca ir nemaldīgi? Nu, tāpēc, ka Bībelē tas ir teikts, vai tāpēc, ka viņa pati tā saka, vai tāpēc, ka daudzi tā saka. Nu, bet paga, bet ir kaut kādi cilvēki, kuri saka, ka baznīca ir nepareiza, bet tur tā vietā ir jālasa Korāns vai kaut kādas vēdas vai kādas citas svētie raksti, vai nezinu, jāpiekopja kaut kāda vietējā reliģija, vai ne? Kā tu vari zināt, ka ir taisnība tai autoritātei, kura saka, ir jāklausa baznīcai, kad baznīca saka, ka Bībele ir nemaldīga, un tad ir jālasa Bībele, vai ne, kuru tu nevari saprast. Jūs saprotat, nav iespējams beigās aizbēgt no fakta, ka mēs izvēlamies, kam mēs piešķiram autoritāti. Jā, protams, nu, mēs nevaram, kā lai pasaka, mēs nevaram sevi piespiest ticēt kaut kam, kas nerezonē ar mums. Nu, ja tu nicini to cilvēku, nu, tas nevar būt tev baigā autoritāte. Nu, nē. Nu, protams, ka tur ir kaut kam jābūt. Vai nu tā ir fiziska vara, vai tas ir kaut kas tāds. Nu, kādēļ mēs varbūt esam vairāk ieinteresēti klausīties. Bet jebkurā gadījumā, ja par fizisku varu vēl varētu teikt, nu, tas, kuram ir ieroči rokās, tam ir vara, tad par autoritāti, tas vienmēr ir jautājums, ka es viņu piešķiru. Un mēs nekur nevaram no tā aizbēgt. Ja kāds jums saka, ka viņš balstās Bībelē un tikai, tad atcerēsimies, ka viņa lēmums balstīties Bībelē un tikai ir viņa lēmums. Un ir miljoniem cilvēku, kuri ir pieņēmuši citu lēmumu. Līdz ar to viņš nevar sacīt vai viņa, ka tas ir kaut kā tā objektīvi un tie pārējie vienkārši izdara savas izvēles. Mēs visi izdaram savas izvēles. Un tā ir, tas ir tas sarežģītais. Un vienlaikus tas ir arī tas spēks, kas bija Jēzum. Jo daudz no mums mēs paslēpjamies aiz tām formālajām autoritātēm, aiz tiem papīriem. Aiz to, ka man ir doktora grāts, aiz to, ka es esmu tur profesors, aiz to, ka es esmu lūkmācītājs vai bīskaps vai arhibīskaps un tā tālāk. Jā, protams, normālos apstākļos šajās pozīcijās būtu jābūt cilvēkiem, kuri sevi ir apliecinājuši no vislabākās puses, un savā ziņā tā jau it kā tā sistēma ir būvēta, lai tur nonāktu šajās pozīcijās tie cilvēki, kuri ir lūk apliecinājuši ar savu darbību un ar to, kas viņi un kādi viņi ir, to, ka viņi to spēja. Bet es jau neatklāšu jums nekādu noslēpumu, ja teikšu, ka dažkārt šajās pozīcijās nonāk cilvēki, kuriem tur varbūt nevajadzētu īstenībā būt. Un
tā ir vienmēr bijusi šī spriedze starp formālo hierarhiju un patieso autoritāti. Un to, kam cilvēks patiešām ir gatavs uzticēties. Un tas nav viens un tas pats. Un tie, kuri pieder tai formālajai hierarhijai, ļoti mēģina atsaukties vienkārši uz to, kas mēs tā kā esam, pēc ciltsrakstiem vēlreiz jāsaka, domādami, ka tad viņi var paslēpties aiz tās autoritātes, kas cilvēku acīs ir šiem ciltsrakstiem. Bet pēdējā nozīmē, tas ir cilvēks, kurš izdara izvēli, kam viņš tic. Un Jēzus jautājums līdz ar to par Jāni Kristītāju, to vienkārši brīnišķīgi atsedz. Šis jautājums parādīja, ka arī šie cilvēki, Jeruzalemes tempļa vadošā elita, viņi ļoti labi zina, ka Jānis saka ļoti daudz patiesības, bet par cik viņš piedara citai kopienai, iespējams tur Kumrānas kopienai, par cik viņš nepiedara pie mums, pie mūsējiem, mēs viņam neticam. Kāpēc? Tāpēc, ka vienkārši mēs negribam. Tas ir mūsu lēmums. Mēs neredzam, mēs negribam redzēt viņa autoritāti. Un pie tam mums pat nav īsti varbūt spēka to pateikt, tāpēc, ka savukārt mēs negribam pazaudēt autoritāti cilvēku acīs. Mēs tātad veicam šos manevrus, kas ļoti bieži pasaulē ir raksturīgi, kā mēs varam tagad kaut kā to savu autoritāti un varu nostiprināt, nepasakot to, ko mēs īstenībā patiesībā domājam. Un tāpēc vēlreiz es domāju, ka šis Jēzus pretjautājums nav vienkārši retoriska spēle, bet tas tiešām īstenībā ir mēģinājums palīdzēt cilvēkiem aizdomāties par kaut ko. Jautājums, protams, ka tas nežošie nenostrādāja, un cilvēks, ja viņš reiz ir ieņēmis kaut ko prātā, ja viņam ir sajūta, ka Jēzus nav nekas, tad viņam ir jāpiedzīvo pietiekami daudz satricinājumu savā dzīvē, lai patiešām mainītu to savu viedokli. Un lai līdz ar to ieraudzītu Jēzu kaut ko, kam tiešām ir vērts sakot. Bet tikai vēlreiz pasvītrošu, cik interesanti tā tad vēlreiz. Tu vari atrasties pozīcijā, kurā tu redzi, ka faktiski tas, ko Jānis dara, ir kaut kas tāds, kam daudz tic, un ko daudz uzskata par pravietisku darbību, un kuram tu arī faktiski īsti nevari atrast pretargumentus. Un tomēr tu to noraidi, piemeklējot kaut kādu racionalizāciju. Un līdz ar to tu saglabā vienkārši sistēmu tā vietā, lai ļautu šim pravietim, kurš nāca un aicināja atgriezties pie paša sākuma, tā vietā, lai ļautu viņam sevi reformēt. Ja? Un man liekas, te mēs esam atpakaļ, citiem vārdiem sakot, pie notikuma ar vīģiskoku. Te jau ir tas moments. Ir milzīga mašinērija. Šai gadījumā pat ne tikai templis tur ar upurēšanu. Milzīga mašinērija, izglītības sistēma, komisijas, kas atlasa labākos kandidātus un tā tālāk un tā joprojām. Mums ir birokrātija, kura sakārto veidu, kā cilvēki nokļūst vajadzīgajās pozīcijās, kā nu viņi tagad mācēs atšķirt patiesību no meliem, kā nu viņi spēs izraudzīties to, kas ir īsts un noraidīt to, kas ir falšs. Bet tad, kad ir tiešām jāizdara izvēle, izrādās, to izvēli pieņem tas mazais, mūsos mītošais cilvēciņš, kurš bieži vien izdara izvēles par labu tam, kas vienkārši ir ērtāk, kas vienkārši ir kaut kā pieņemamā. Un tāpēc Jēzus saka, es jums vispirms pajautāšu, pasakiet man par Jāni. Vai Jānis bija jums autoritāte vai nē? Un kāpēc viņš nebija? Bet vēl viena lieta, ko es gribētu piebilst, redzēt arī ne jau tikai kristietībā, arī visādās citādās reliģijās tās autoritātes un hierarhijas lietas ir ļoti populāras. Un šai sakarā man ļoti patika savā laikā, es klausījos vienu Alana Vatsa lekciju, kur viņš runāja par zen budismu, un viņš bija viens no tādiem ļoti, ļoti īstenībā interesantiem vīriem. Viņš pēc savas sākotnējās izglītības bija teologs un kādu laiku bija kalpojis pat arī
baznīcā, bet tad vienā brīdī dažādu personisku peripētiju dēļ no tās baznīcas aizgājis un tad devies uz austrumiem un daudz ko tur apguvis un vēlāk rakstīja grāmatas un lasīja neskaitāmas lekcijas, popularizējot tieši austrumu filozofiju rietumos. Un tad, kas bija ļoti interesanti, tur viņam iebilda, gan tie, kas tā tad redzēja viņā, ka viņš, nu tagad nezinu, kristietību tur tā kā ir nodevis, lai gan nu, īstenībā jau gluži tā tas nebija, bet nu labi. Viņam iebilda arī tie, kuri sevi uzskatīja par ehtīgiem budistiem un tādiem īstajiem zinātājiem. Un tad vienā no tādām lekcijām viņam tika uzdots jautājums. Viņam jautāja, nu redziet, nu tur mums katram ir tās... tā secība, vai ne, kurš skolotājs tur ir iecēlis savu skolnieku un kā mēs zinām, ka mēs piedaram pie tās pareizās secības, ir tas, ka mūsu skolotājs ir autorizējis mūs, ka mēs drīkstam mācīt meditēt, ka mēs drīkstam pasniegt kaut ko. Un kur ir jūsu autorizācija? Kur ir, kas ir jūs, vārds sakot, autorizējis tagad runāt par šīm te garīgajām lietām? Ļoti starp citu interesanti, vai līdzīgi pat varētu teikt situāciju. Un ļoti interesanti bija viņa atbilde, es laikam vienā no brīžiem kopā to pieminēju. Alans Vats, aci nepamirkšinot, acim redzot, bija apdomājis to jautājumu. Viņš teica, klau, bet kurš autorizēja Gautamas Budas apgaismību? Nu, saprotat, tad, kad ir Buda, viņš tur var pateikt, kurš no viņa skolniekiem ir apgaismots vai ne, un tad viņi var pateikt tālāk vai ne. Bet kā mēs zinām, citiem vārdiem sakot, ka tas tā sākotnējā pieredze, kā jūs, budisti, būdam, kā jūs zinat, ka tā sākotnējā pieredze, ko tas Buda tur zem tā koka apgaismots piedzīvo, ka tas ir tas, kam ir jābūt. Un ar to es gribu teikt, ka es skatos uz Jēzu kā uz cilvēku, kurš vienkārši, ja tādā arī teikt, bija tas, kas viņš bija. Un tas viņa piegājiens bija, ka es esmu kaut kas nevis tāpēc, ka kāds man ir pateicis, ka es kaut kas esmu, nevis tāpēc, ka redziet, te ir papīrs, nu jūs jau man tā īsti neticat, bet, nu, bet redziet, jums būtu jātic, jo man ir papīrs, man ir kaut kādi īstie cilvēki tur uzlikuši rokas vai devuši kaut kādas savu svētību. Ja? Viņš saka, skatieties uz maniem darbiem. Vai nu tie jūs uzrunā, vai nē? Tik vienkārši, jo Dieva valstība, tas ir aicinājums, tā ir tāda ekskluzīva iespēja, ka mēs varam dzīvot savādāk, un es šo iespēju dodu, un cilvēks var izvēlēties to atraidīt, kas tad notiek, nu notiek tas, ka viņš atraida šo iespēju, viņš paliek bez šīs iespējas, viņš iespējams iet vēl loku lokiem cauri, kamēr viņš nonāk līdz tai patiesībā. Ja cilvēks atsaucās, tad viņš piedzīvo, ka Dievs viņu dzīvē darbojas pavisam citā līmenī. Citiem vārdiem sakot, Jēzus darbojas, un viņš nemēģina tagad ar kaut kādiem racionāliem argumentiem un kaut kādiem pierādījumiem, tāpēc, ka es esmu no Dāvida cilts, vai tāpēc, ka es esmu mācījies pie cienījamā Gamaliela, tāpēc es kaut kas esmu. Viņš saka, ka te es esmu. Un tā ir īstenībā lieta, kas kā reizi bieži vien nostrādā, jo, kā jau teica, autoritāte rodas tanī brīdī, kad kaut kas notiek mūsu attiecībās, kādēļ mēs arī ieklausamies. Un to mēs varētu mācīties, un to noteikti baznīca varētu mācīties. Kopumā mēs kā kristieši, ka tas, kas cilvēks uzrunā, ir, ka mēs dzīvojam to labāko citādo dzīvi, par kuru mēs runājam. Un tas bieži vien nenotiek, tas bieži vien mums pašiem neizdodas tā, kā mēs gribētu, un tad mēs slēpjamies aiz šīm te formālajām lietām. Bet, nu jā, tātad vēlreiz koks var būt stipri zaļš un reizē nokaltas. Pa gabalu brīnišķīgi, viss sakārtots, sistēma strādā, bet vienlaikus atsauce uz būtību nav. Tā būtība netiek īstenot. Un par to iet runa nākamajā līdzībā, kas ir viena no, manuprāt, skaistākajām jaunās derības līdzībām un atrodama tikai un vienīgi šajā te vietā. Ja es saku, bet ko jūs domājat par šo? Kādam cilvēkam bija divi dēli. Viņš gāja pie pirmā un lūdz dēls, ej šodien strādāt vīndāzā. Bet tas atbildēja, es negribu. Tomēr vēlāk nožēlojis, viņš aizgāja.
Tad tēvs devās pie otra dēla un lūdza to pašu. Tas viņam atbildēja jā, kungs, un tomēr negāja. Kurš no šiem diviem rīkojās pēc tēva gribas? Tie atbildēja pirmais. Kāpēc es saku ļoti svarīga lieta? Nu, pirmkārt, jau sadzīviski ļoti svarīga lieta. Viens saka, jā, es iešu, es darīšu, un nedaru. Ļoti pazīstama situācija. Otrs saka, es negribu. Bet pēc tam viņam paliek žēl, un viņš izdara. Un jūs jūtat šo ļoti interesantu lietu. Tātad tas pirmais saka, es negribu. Bet, nu, izdara. Otrs saka, jā, kungs. Un to viņš saka tēvam. Nu, tā tad respektīvi, nu, tāds super padevīgs, super paklausīgs dēls, kurš tur ir gatavs tēvu saukt par jā, kungs. Ja? Bet viņam ir viena problēma. Viņš nedara. Viņš nedara to, ko īstenībā no viņa sagaida. Un te, redziet, ir tās lapas un tie augļi. Vēl ar vienu stāstu par vīdzskoku. Jo, redziet, tanī brīdī, kad mēs daram sacīdami, jā, kungs, protams, tad ir ideāli. Mēs sakam un mēs daram. Bet, nu, dzīvē jau, kā jau vienmēr, dzīvē nav tik vienkārši. Un tad ir divi varianti, iesaka. Vai nu, mēs sakam, ka mēs darīsim, bet praksē tas nenotiek. Respektīvi, mums ir tā vārdiskā forma kārtībā. Mēs esam nevainojami tai savā ārējā izpausmē. Bet mēs nedaram pēc būtības. Mēs nedaram, ko tas tēvs īstenībā grib. Vai arī ir otrādi. Vai arī ir otrādi kādreiz, viņš saka dzīvē, ir tā, ka cilvēks godīgi pasaka, es negribu, bet varbūt tieši tāpēc, ka ir godīgāks pret sevi vienā brīdī saprot, ka tas, ko tēvs jautā, ir normāli. Beigu beigās tas vīna kalns piedara arī man pašam un piederēs, un to man savā ziņā ir tas jādara. Un visticamāk, pirmais dēls, pie kā gāja, bija vecākais dēls, un varbūt tieši tāpēc viņš atļāvās, varbūt arī mazliet tā. Kaut kādā ziņā būt patiesāks pret savu tēvu un savukārt otrais dēls tur mēģina pielabināties un būt ļoti labs, bet viņš nedara to, kas ir būtība, kas ir tas, kāpēc vispār kaut kas notiek. Un šo tad es gribētu ļoti uzsvērt. Visā reliģiskajā vidē ir svarīgi nošķirt šos divus līmeņus. Viens ir, ka Dievs mums ir devis visādas likumus un noteikumus un prasības, bet jautājums ir, kāpēc viņš mums to ir tevis? Kas ir tas, ko viņš grib panākt? Un vieni pieķerās pie tās čaules, pie tā ārējā, un aizmirst to būtību, kāpēc šie likumi mums ir doti. Nu, kāpēc mēs ejam uz baznīcu? Kāpēc mēs daram to, ko mēs daram? Kā jūs zināt, esam jau to pieminējuši, šis vecais teiciens, ko saka par Jēzu, viņš nenāca mums padarīt par kristiešiem. Viņš nāca mums padarīt par Dievu bērniem. Un lai mēs varētu kļūt par Dievu bērniem, mēs esam kristieši. Tādā nozīmē, ka mēs lasam Bībeli, mēs nākam kopā, mēs mācamies lūgt, mēs mācamies piedalīties dievkalpojumā, mēs atceramies Jēzus dzīves svarīgākos notikumus, esam kopā mielastā. Bet tie ir instrumenti. Tu nevar pateikt, ja es esmu izdarījis, teiksim, piedalījies šajā mielastā, tad visi kārtībā. Jo lietas būtība ir tas, ko tu dari savā dzīvē. Tas, kā tu reāli rīkojies. Un es to saku kā cilvēks, kuram pašam neiet viegli šīm lietām, maigi sakot. Arī man ir ļoti iemācīts tas, un es esmu iemācījies no visa, kas manā dzīvē ir noticis. Cik ļoti no svāra ir, teiksim, turēt to ārējo fasādu pietiekami skaidra, vai ne? Un teikt pareizās lietas un darīt pareizās lietas. Un nevienmēr es atceros arī pats savā dzīvē, kāpēc tad es īstenībā to daru? Kas ir tā lietas būtība? Un tāpēc Jēzus sacīja, patiesi es jums saku, muitnieki un netiklis drīzāk nāks debesu valstībā nekā jūs. Jo Jānis Kristītājs nāca pie jums pa taisnības ceļu, taču jūs viņam neticējāt. Bet muitnieki un netiklis viņam ticēja. Un jūs to redzēdami arī vēlāk nenožēlojāt un viņam neticējāt. Viņš saka, cik interesanti.
jūs pasniedzat sevi kā svētus ļaudis, bet tad, kad pravietis nāk, jūs neatsaucaties. Viņam atsaucās tie, kuri apzinās sevi kā grēciniekus, kuriem būtu viss iemesls sacīt, mēs negribam, tas liek mums visas mūsu dzīves mainīt, bet tieši tie cilvēki ir gatavi atsaukties. Jūs nē. Jēzus saka, nu kā tad tā? Kā mums to saprast? Un tas ir, kas ļoti bieži notiek arī mūsu dzīvēs un, kā jau teicu, reliģiskajās organizācijās ir īpaši. Proti cilvēki formāli seko, ārīgi seko, bet to reālo darbu un to reālo augļu nav. Pie tam es gribētu uzsvērt, ka stāsts nav par to, ka farizeji un rakstu mācītāji un virspriestēji, ka viņi būtu amorāli cilvēki. Stop, te ir tas moments. Ja mēs jautājam, piemēram, par to, ar ko tad atšķirās šie divi dēli? Viens saka, es negribu un daru, un otrs saka, jā, kungs, bet nedar. Tad mēs varētu sacīt, nu viens ir droši vien tāds morāls cilvēks, tāds pareizs cilvēks, un tad viņš kaut kā, nezinu, tur pasaka kaut ko ne to, bet nu viņš dara vai ne, un mums ir jādara vēl vairāk tās morālas lietas. Un otrs atkal ir tāds amorāls, vai ne, un arī nedara, vai ne, un tā tālāk. Nē. Runa nav par morāli, runa ir par jēgu. Runa ir par jēgu. Tātad vieni saka, jā, mēs ticam, bet viņi nenes tos augļus. Viņi nedara to, kas reāli izmaina viņu dzīves un citu cilvēku dzīves. Un savukārt otrs varbūt tur, zini, saka, ai, man viss tā ticības lieta pārāk neinteresē, bet ir satvert lietas būtība. Tās ir cilvēciskās attiecības. Un tur Dieva valstī visnībā ir tuvāk. Jo Jēzum, kā mēs esam runājuši, Dieva valstība ir patiesībā stāsts par mūsu attiecību kvalitāti. Un ne tikai individuālā līmenī, bet sabiedrības kopējā līmenī. Tāpēc tas, ko es gribētu šeit uzsvērt, ka Jēzus māca mums, ka cilvēks tikai tik daudz ir īstenībā reliģisks būdams Dievam patīkams, ja šī viņa reliģija, viņu virza pretī īstajam mērķim. Jo pretējā gadījumā viņš dara to, ko tēvs tā kā saka, vai pareizāk sakot, viņš saka, jā, es daru, es taču daru, es darīšu, es piekrītu tam visam. Bet to augļu nav, to rezultātu, to transformējušo rezultātu nav. Būtība netiek sasniegta, bet Dievs grib būtību. Viņš grib no šiem reliģiskajiem vadoņiem, ka viņi spēj cilvēkus ievest Dievu valstībā. Padarīt viņus par Dievu mīlestības lieciniekiem un cilvēkiem, kas to ir pieredzējuši un līdzdala tālāk citi. Farizeji vēlreiz uzsvēršu, bija ļoti morāli nevainojami cilvēki. Viņi pieturējās pie baušļiem. Tas nebija tas stāsts, ka viņi nedarītu bauslību tādā nozīmē. Viņi to bija piepildījuši atliektiem galiem. Bet viņi nedarīja to, kāpēc šī bauslība ir dota. Šī bauslība ir dota nevis, lai sevi paaugstinātu, nevis, lai tagad varētu rezultātā Dievam pieprasīt, lai katra mana lūkšana izpildās. Bauslība ir dota, lai cilvēku, kurš nav mīlestības vadīts, padarītu par tādu, kurā šī mīlestība parādās. Un no šāda viedokļa vēlreiz jautājums ir, vai mēs daram to, ko mēs sakam, jā, tas ir svarīgi, jā, kungs, tas mēs atzīstam, ka tas ir tas, kāpēc mēs esam. Jā, piemēram, kristietībā ir bieži vien gadās tā, ka mēs sakam, ka Dievs ir mīlestība un ka kristietim būtu nozīmē mācīties mīlēt un mīlēt Dievu, mīlēt tuvāko un pat arī savu ienaidnieku mīlēt, bet tad mēs paskatāmies, kā mēs attiecamies par tiem, kas domā savādāk nekā mēs, un tur bieži vien ir tik ārkārtīgi daudz nosodījumu, tik daudz nemīlestības, kā mēs teikt, ka pārējie vienkārši ir šokā. Tad kā tad iznāk ar muti, tu saki jā, kungs, bet praksa ir pavisam cita. Un pie tam vēlreiz, jā, nē, šie kristieši viņi jau, nezinu, pilda kaut kādas likumus un baušļus, vai ne, paši uzskata, ka ļoti pūlās un ka izdara ļoti daudz laba, tikai tas nav tas īstais punkts, kurā tas spēks tiek pielikts. Tas spēks savā ziņā tiek bezjēdzīgi iztērēts. Un tā ir tēma, ko Jēzus atkal un atkal skar, proti cilvēki, kuri domā no sevis daudz,
nereti Dievu valstību saprot sliktāk nekā tie, kuri atrodas sliktākā situācijā, bet tieši tāpēc varbūt ir spējīgi redzēt to savu situāciju un redzēt to, ka viņiem šī palīdzība vai žēlstība ir vajadzīga. Un tas ir atkal pārdomu temats. Atcerēsimies, ka visur tur, kur mēs jūtamies pārāk droši, visticamāk mēs kaut ko no šīs Dieva žēlstības palaižam garām. Mēs viņu neizjūtam. Nu labi. Iesim tālāk. Klausieties vēl citu līdzību. Reiz kāds nama saimnieks iestādīja vīna dārzu. To nožogoja, ierīkoja vīna spaidu, uzcēla torni un izdeva dārzu vīnkopjiem, bet pats aizceļoja. Kad pienāca augļu ienākšanas laiks, viņš aizsūtīja savus kalpus pie vīnkopjiem, lai tie saņemtu no viņiem augļus. Vīnkopji sagrābuši šos kalpus, citus piekāva, citus nosita, vēl citus nomētāja akmeņiem. Tad viņš sūtīja vēl citus kalpus vairāk nekā iepriekš, taču arī ar tiem viņi darīja tāpat. Tad nama saimnieks sūtīja pie tiem savu dēlu, domādams no mana dēla, taču tie kaunēsies. Bet vīnkopji viņa dēlu ieraudzījuši runāja savā starpā, šis ir mantinieks, ejam, nonāvējam viņu un mantojums būs mūsu. Un viņu sagrābuši, tie izmeta viņu ārā no vīna dārza un nonāvēja. Kad atnāks vīna dārza saimnieks, ko viņš darīs ar šiem vīnkopjiem? Es šeit atkal izmanto savu retorisko jautājumu uzdošanas prasmi. Bet ļoti interesanta šī līdzība, kas, kā mēs tūlīt redzēsim, satracina īstenībā. Un arī cita evaņģēlija par to liecina Jēzus oponentus līdz Baltkvēlē. Šo līdzību viņam nepiedod. Bet viņa sākās tā, ka, nu, vismaz evaņģēlisti liecina, ka tie klausītāji sākumā nesaprata, par ko ir runa. Viņi dzīvo līdz šim stāstam par to, ka ir kaut kāda ļaundara, kaut kādi viltnieki, kuri tā tad izīrē, nu, vai tā tad, nu, ir gatavi uz laiku pārņemt savā aprūpē vīna kalnu, kuru tur saimnieks ir izveidojis, vai ne, un tagad viņš tur dod tiem cilvēkiem, kuri tad tur strādā un novākts pēc tam augļus un dod saimniekam viņa daļu un paši patur to, kas ir savukārt viņu daļu, nu, kā jau tas bieži vien dzīvē notiek, vai ne, un tā tālāk. Un tās ir normālas attiecības, ir īpaši tā laika pasaulē. Viss kārtībā. Un pēkšņi, tad, kad pienāk ražas laiks un saimnieks normāli vienkārši aizsūta rēķinu vai ne, saviem īrniekiem, lai tagad viņi samaksā, tā vietā, lai ar cieņu un godu to izdarītu, šie te kalpi tiek apsmieti un dažādā veidā pat piekauti un izmesti laukā un nomētāti ar akmeņiem. Un, protams, uzmanīgāks lasītājs uzreiz jau saprot, baigi tāda aktīva tā reakcija, vai ne? Un daži pētnieki saka, ka komentātori saka, ka iespējams runāja par to, ka formālais attaisnojums ir, ka ko tu te nāc, kā mēs vispār varam zināt, ka tu esi tas, par ko tu uzdodies. Saprotat, nu, mēs te esam izīrējuši to īna kalnu, īrējam viņu no tā un tā cilvēka, un tagad atnāk viens cits un saka, es esmu viņa kalps, tagad dodiet man te pilnus ratus ar vīnogu sulu vai ne, kaut kādos maisos, es dedīšu viņu saimniekam. Kā mēs zinām, kas tu tāds esi? Tu esi kaut kāds viltvārdis, tu esi, varbūt atnāk, vienkārši gribi mūs te aplaupīt, vai ne? Un šis arguments, ka parādi mums saimnieku, pretējā gadījumā mēs vienkārši tev neticēsim. Nu, viņš jau ir atkal kā tu reiz bez variantiem. Ja cilvēks izvēlās šādā veidā pozicionēties, nu, labi, mūsdien pasaulē tur varētu kaut kā mēģināt apliecināt tās identitātes, bet tālēk pasaulē ir skaidrs, nu, ka principā tas ir tāds savstarpējs uzticēšanās jautājums. Kādā veidā mēs pārliecinamies, ka tas ir tiešām no saimnieka nācis, ko mēs ticam vēstulē, bet vēstulē arī var viltot. Mēs ticam tam, ko viņš stāst, bet kā mēs zinām. Ja? Un iespējams, ka tā tad, nu, tā laika cilvēkam bija saprotama mazliet tā situācija. Nesaprotama bija tā pārmērīgā reakcija, kāpēc tur vajag sist un kāpēc vajag mēs laukā, lai gan no citas puses. Varbūt, ka runa ir par to, ka pasludinājuši tos vēstnešus par viltvāržiem, kādi ir gatavi viņus sodīt, ļoti pie tam pamatoti, ļoti argumentēti sodīt.
Tas ir, tāpēc, tas ir stāsts par visu veco derību. Kā Dievs, īstais Dievs ir tāds, dzīvais Dievs, sūta pie savas tautas vēstnešus. Lai, un klausieties ļoti uzmanīgi, lai fokusētu uzmanību uz to, kāpēc te vispār kaut kas notiek. Kāpēc te ir tā vīna spiede, kāpēc te ir tas žoks, kāpēc te ir sastādīti tie, kāpēc mēs vispār tai vīna kalnā strādājam? Nu, ne jau tāpēc, lai vienkārši smuki tas viss izskatītos. Mēs to daram tāpēc, lai būtu rezultāts, lai būtu tie augļi, lai būtu tās vīnogas. Tas ir, ko Dievs grib. Kāpēc ir iedibināta visa kalpošana templī? Kāpēc ir tā Bībeles lasīšana sinagogās? Kāpēc ir lūkšanas rītā un vakarā? Kāpēc tas tiek darīts? To Dievs atgādina, sūtīdams savus vēstnešus. Un ziniet, kāpēc tas tiek darīts? Tāpēc, lai mēs uzbūvētu taisnīgāku sabiedrību, tāpēc, lai mēs kļūtu par cilvēkiem, kas esam spējīgi viens otram nedarīt pāri, tāpēc, lai mēs iemācītos viens otru mīlēt, tāpēc, lai mēs varētu iemiesot šajā pasaulē kaut ko no tās pilnības, ko mēs drīkstam atspoguļot no Dieva. Tāpēc mēs to visu daram. Tāpēc mums ir tā reliģiskā mašinerija. Un mums tas ir jāatgādina. Bet reliģiskās mašinerijas kļūst pašpietiekams, kā jebkuras lietas, organizācijas. Tās sāk atražot, kā mēs sakam, pašas sevi. Un galvenais mērķis vairs nav nest augļus, kur nu vēl tur sūtīt tos augļus saimniekam. Galvenais mērķis ir tagad noturēties. Un labs arguments ir vienkārši visus, kuri mēģina mums iebilst, pasludināt par viltvāžiem, pasludināt par nederīgiem un vienkārši viņus nosodīt, atstumt, notiesāt, nomētāt akmeni vai piesist krustā, kā tas notika Jēzus gadījumā. Tātad šie vīna kalna rentnieki, tie, kas tātad ir izīrējuši, kuriem ir uzticēts šis uzdevums, neklausās tajā, ko saimnieks mēģina sacīt. Kāpēc jūs vispār esat tajā pozīcijā? Un jo vairāk tie kalpi tiek sūtīti, jo faktiski nežēlīgāk ir izreikināšanās ar viņiem. Tāpēc, ka tas ir varas jautājums. Nu, un tad Jēzus saka, un tad pašās beigās saimnieks saka, nu ko, nu es sūtīšu savu dēlu. No tā viņi kautrēsies. Nu kā, nu ko, dēlu viņi tagad pateiks, nē, mēs nezinām, vai tu esi saistīts ar to saimnieku, vai būtu tu esi viltvārds. Un tad viņš saka, tad šī vīna kalna saimnieki, ne, bet saimniekotāji, viņi sāk savā starpā apspriesties. Un pēkšņi izvēle ir ļoti skaida. Mēs nogalināsim šo dēlu, apzinoties, ka tas ir dēls. Mēs viņu nogalināsim tieši tāpēc, ka viņam tātad pieder faktiski šis kalns. Viņš ir tas mantinieks, viņš ir tas kleronomos, tātad tas, uz ko viss tā nākotne centrēta. Un mēs nogalinājuši viņu, varēsim mūžīgi tajā vīna kalnā strādāt. Un tas ir kā Jēzus, cik mēs varam vēlāk saprast, saprata to konfrontāciju. Un kā saprata arī viņu oponenti. Respektīvi, Jēzus runāja tik alternatīvā veidā, ka ir tikai divi varianti. Vai nu mēs viņu totāli apklusinām un viss paliek pa vecam, un tur mēs esam zirgā, mums ir tie papīri, mums ir tās pareizās hierarhijas. Un tad visi kārtībā, tad mēs turpinām pa vecam, mums tā mašinērija strādā, un mēs varam tur, zini, paņemt savu daļu no viņas. Jeb arī, mums ir jāsaka, ka Jēzum ir taisnība, bet tad tas nozīmē, ka mums ir pilnīgi jāpārskata tas, ko mēs darām. Nu, kurš tad grib tādā veidā it sevišķi no varas nesējiem rīkoties? Tāpēc labāk, lai viens mirst, nekā mums visiem ir problēmas. Labāk mēs to dēlu tad atstumsim, un mēs to mantojam pasludināsim par savu. Un es gribētu teikt, ka te ir visa šī teoloģiskā diskusija. Kas ir īstenais vecās derības mantinieks? Jeb citiem vārdiem sakot, kas ir īstenais vecās derības interpretators un skaidrotājs? Vai tie ir šie rakstumācītāji, vai tā ir tā iepriekšējā sistēma, jeb Bībele un vecā derība tīpaši visvairāk norāda tai virzienā, kur iemieso Kristus.
Kā mēs zinām? Kurai autoritātei mēs sakosim? Vieni staigā augstos amatos un skaistos tērpos, braukā ar staltiem zirgiem vai labām mašīnām. Nedomājiet, izskatās pa gabalu ļoti dievbijīgi, daudzajādā ziņā arī ir dievbijīgi un nevainojami un lūdz un taisa garas lūkšanu krellis un tā tālāk un tā projām. Viņiem ir ļoti daudz parametru, kādēļ varētu viņiem sakot. Nu, tas ir ļoti ērti. Piemēram, arī, nu, kāpēc mēs te šodien vai iepriekšējās reizes laužamies kaut kā bišķi caur tiem tekstiem? Nu, mēs taču, kas mums jāizgudro kaut kas? Mēs taču zinām autoritātes. Mēs varam vienkārši klausīt autoritāti. Vai arī tas ir Jēzus, kurš nāk ar citu skatījumu. Un kur mums, starp citu, ir svarīgi nepazaudēt to viņa revolucionāro mazliet garšu. To, ka viņš redz pasauli savādi. Kas ir mūsu autoritāte? Es patīju, kur mēs redzam vecās derības mantinieku? Kur mēs redzam vecās derības turpinājumu? Vai mēs, kristieši, varētu sacīt, kur mēs redzam jaunās derības mantiniecību? Pēcticību. Kur mēs redzam to, uz ko viņi virzās? Un ik pa brīdim baznīcas vēsturē ir bijuši periodi, kuros ir notikušas ļoti lielas tādas reformācijas un kustības un atjaunināšanās tieši tāpēc, ka kādi cilvēki ir pēkšņi sajutuši, ka tā gatavā struktūra ir bišķi kaut kā novirzījusies no tās lietas būtības. Mēs te strādājam tai vīna kalnā, bet augļus ne dievam, ne cilvēkiem īsti negribam dot. Un mēs negribam, lai cilvēki var baudīt to, ko mēs īstenībā paši baudam. Un tā ir tad līdz ar to ļoti traģiska lieta. Bet nu jūs saprotat, kāpēc tas tracināja Jēzus klausītājus, tāpēc, ka vislielākajā mērā šeit ir Jēzus dzīves pravietojums. Ja ne? Bet nu, 40. Pāns brīnišķīgs. Pabeidz šo līdzību, Jēzus saka, kad atnāks vīna dārza saimnieks. Ko viņš darīs ar šiem vīnkopiem? Tie atbildēja, viņš šos ļaundarus bez žēlastības nonāvēs un izdos vīna dārzu citiem vīnkopiem, kas viņam atdos augus laikā. Un te man gribas sacīt, ka notiek viens pret vienu. Tas, ko mēs lasam vecajā derībā, kā sarunas tarp pravietu Nātānu un ķēniņu Dāvidu. Ķēniņš Dāvids atrodas varas pozīcijā, bet vienlaikus ir iekārojis savu tuvākā sievu, nu, kas pats pa sevi jau bišķi problēma, bet viņš izmanto savu ķēnišķīgo varu, lai pie šīs sievas pilnīgi oficiāli arī tiktu. Un tas notiek tā, ka savu uzticamo kara vadoni viņš sūta nāves misijā, liek viņam tur iet pirmajās rindās, tur, kur viņš neizdzīvos. Rezultātā viņš tiešām krīt, nu, un tad ķēniņš Dāvids var oficiāli Batsebu aprecēt. Un līdz ar to viss kārtībā vai ne, viņš neko daudz īpaši nepārkāpj un ir sakārtojis savu dzīvi. Problēma ir, ka tas ir noticis uz šāda rēķina, ka kāds cilvēks ir atdevis savu dzīvību, pie tam viens no viņa tuvākajiem sekotājiem. Un tad pravietis Nātāns tiek sūtīts pie ķēniņa Dāvida un atceraties, nu, arī tāda dramatiska misija, vai ne, jo tu eji pie tā, kuram ir iespēja tev nocirst galvu, ja viņam kaut kas nepatīk. Un kā tu vari tādam aizrādīt? Kā tu vari atrast tos īstos vārdus? Un Nātans nāk un stāstu ne, par to aitiņu. Mēs to pieminējām jau. Par to, ka lūk, kādam cilvēkam bija daudz aitu, un kādam citam bija tikai viena vienīga. Un tad, kad pie tā bagātnieka ieradās ciemiņa, tad viņš paņēma tā nabagā aitiņu. Vai ne, kā, ka tas nabagais bija kaut ko viņam parādā. Un tieši to viņš tagad liks galdā, vai ne? Lai ne tas nabagais nevar nekādi no savas nabadzības izkulties. Un Dāvids to dzirdēdams, viņš taču ir taisnīgs, vai ne? Kaut kādā ziņā norēģē, nu kaut kāds ārprāts, tas vīrs ir nāvi pelnījis, vai ne? Un Nātans saka, bet tu esi tas vīrs. Tu esi tas vīrs. Un tanī brīdī nevis Nātans ir nosodījis Dāvidu, bet Dāvids pats ir nosodījis sevi. Un viņš saprot, ka jā, nu, tā ir problēma. Un viņš nožēlo grēku,
un tā beidzās šis stāsts, ka faktiski viņa dzīve tiek, zināmā mērā, izglābta. Gan tāpēc, ka Nātans ir viņam atgādinājis par to, ko viņš dara, gan tāpēc, ka Dāvids ir bijis gatavs patiešām savu grēku nožēlu. Un šeit Jēzus tieši tāpats viņš pajautā viņam. Viņš izstāsta šo dramatisko stāstu, ka ir šādi nelieši, kuri ir uzurpējuši vīna kalnu, bet negrib maksāt, negrib dot daļu. Nu, kas ir jādara ar tādiem, kuri tur vēl nogalina dēlu, vai ne, ar cerību, kā reiz piesavināties mantojumu. Un tie ir šie virspriesteri un rakstu mācītāji, kuri pilnās svētās pārliecībā saka, viņš šos ļaundarus bez žēlastības nonāvēs un izdos vīna dārzu citiem vīnkopiem, kas viņam atdos laikus augļus. Un šeit man gribētos sacīt jums tā. Atcerieties vēl, piedodiet, ka es te tā lēkāju. Atcerieties, mēs runājam par vīģiskoku nokaltēto. Un tur beigās bija sacīts, ka tas, ko jūs lūksiet, jums notiks. Un es teicu, ka viena no interpretācijām iespējams ir tāda, ka tas, kādā veidā mēs redzam Dievu, vai kā mēs gribam viņu redzēt, un kā mēs, kādā veidā mēs, citiem vārdiem sakot, gan par viņu domājam, gan pret viņu attiecamies, ka tā tas notiek, ka tā tas arī piepildās. Un tas Bībelē ir vairākās vietās pieminēts, ka kā mēs skatāmies uz Dievu, tādā veidā mēs arī viņu jūtam. Un šeit jūs jūtat, kā šādu situāciju, un to jau nu gan tie klausītāji saprot, ka runa tā kā ir par Dievu, kā šo situāciju vērtē un kā dabiski gribētu rīkoties šie Jēzus oponenti. Un viņi saka, ko? Nu tādā gadījumā bez žēlastības jāiznīcina, jāatņem, jāatdod citiem. Un tas, ko es gribu jums teikt, ir, ka tieši tāpēc, ka šie cilvēki tā domā, tieši tāpēc tas vīģiskoks ir nokaltis un ir bezcerīgs. Viņš nevar nest augļus, jo te ir formāli milzīga dedzība par Dieva lietām. Bet praksē tā dedzība nozīmē, ka ja kāds ir kļūdījies, tad bez žēlastības mēs pārmetam, atstumjam un notiesājam. Un līdz ar to nav iespējama patiesa atgriešanās un patiesa dziedināšana. Tāpēc noklausīsimies līdz galam. Tātad tie atbildēja, viņš šos ļaundarus bez žēlastības nonāvēs, izdos vīna dārzu citiem vīna kopiem, kas viņam atdos augļus laikus. Tad Jēzus tiem jautāja, vai jūs nekad neesat lasījuši rakstos? Akmens, ko nama cēlāja atmetuši, ir kļuvis par stūra akmeni. Tas ir kunga darbs un brīnums mūsu acīs. Tādēļ es jums saku, Dieva valstība jums tiks atņemta un atdota pagāniem, kas nes augļus vai nesīs augļus. Mēs jau uzreiz, zin kā, stāsts par stūra akmeni, uzreiz asociācija ar Jēzu. Un šeit iet runa par to, ka Ko tā tad teica šie Jeruzālēmas tempļa pārstāvi? Viņi teica tā, ja ir tā, ka teiksim, Dievs sūta savu kalpus, kaut ko tur prasa no saviem padotajiem, no saviem vīnkopiem, un tie nedod, tad bez žēlastības viņi vienkārši ir jāiznīcina. Bez žēlastības. Mēs vienkārši viņus iznīcinām. Un nākamajā brīdī ko? Jēzus tagad pasaka. Ka tāpēc, ka jūs mani atraidījāt, es bez žēlastības jūs iznīcināju. Tad ar ko viņš ir savādāks vai pārāks par tiem, ar kuriem viņš runā. Un tāpēc es jūs aicinātu šo 42. Pantu izlasīt atkal mazliet citām acīm. Proti Jēzus tiem jautāja, vai jūs nekad neesat lasījuši rakstos akmenis, ko nama cēlā ir atmetuši, kļuvis par stūra akmeni. Tas ir kunga darbs un brīnums mūsu acīs. Varētu sacīt, vai ne, ka viņš runā par sevi, kurš ir ticis atmests, bet kļūst par stūrakmeni. Ļoti normāla interpretācija, ļoti ok, mēs varam uz tā uzbūvēt ļoti daudz labas atziņas. Bet es aicinātu jūs aizdomāties, kas ir šis tēls. Un tēls ir tāds, tiek celta ēka. Ēka tiek celta jau toreiz no akmeņiem, tiek salaists kopā jumts, velves. Un šis jumts tiek salaists kopā
tādā veidā, ka tad, kad, teiksim, tas akmeņu krāvums tiek sakrauts, tur augšā ir tā saucamais kefalē, tas stūra akmens, tātad, nu, šajā gadījumā nevis apakšā stūra akmens, bet stūra akmens tādā ziņā, ka tajā Velviju augstākajā punktā ir tā vieta, kur viss smagums saguļās kopā. Un to sauc par kefalē, tātad šo galvas vai stūra akmeni, kurš ir tas, kas iztur spiedienu, vai ne? Un tad tās velves neiebrūk, vai ne? Viņas tur atbalstās pašas pret sevi, un tādā veidā ir iespējams uzcelt kupolu vai liektu kaut ko. Un tā. Kas ir ļoti interesanti? Tad, kad tā ēka tiek celta, tur ir dažādi akmeņi, vai ne, sākumā. Un sākumā cēlāji piemeklē tādus stiprākus, jo apakšā ir jābūt stipriem un ļoti izturīgiem, tur viss tā celtnes tā stāvēs, vai ne? Un tur ir kaut kāds akmens, kas īsti tā kā neiederas, un to viņi, tas kaut kad vēlāk. Un mēs ceļam, un beigās, tieši tas, ko mēs sākumā esam atmetuši, izrādās, ka tas ir tieši tas, kuram beigās tiek ierādīta pati augstākā vieta, un tas visu salaiž kopā un visu notur. Jēzus saka, vai jūs neesat dzirdējuši šādi, ka tas, ko cēlā ir atmetuši, tas ir kļuvis par stūrakmeni. Un tas ir kunga brīnums mūsu acīs, kunga darbs. Paklausieties. Ja tu esi izdarījis kaut ko sliktu, bez žēlastības mēs tevi iznīcinām. Otrs variants ir, ja tu esi visu atstumts, tad Dievs atroda tev vietu. Un tu kļūsti par, varbūt pat centrālu īstenībā elementu tajā visā ēkā, kas tiek būvēta. Un tas ir Dieva brīnums. Es gribu sacīt, palasiet lūdzu pašu šo tekstu, palaižiet viņu vairākas reizes cauri sev, pamēģiniet to nesaasociēt tikai un vienīgi ar Jēzu uzreiz, bet pamēģiniet šeit saskatīt kontrastu starp to, kā pret, teiksim, cilvēkiem, kuri ir nederīgi, kur ir nepareizi, kur ir cita starpā varbūt arī pat nepareizu kalpošanu templī izveduši. Kā pret to attiecās? Tie, kuri domā pa vecam, ne tā kā Jēzus. Un kā par to aicina domāt Kristus? Tātad vieniem ir skaidrs, ka ja tu esi kļūdījies bez žēlistības, mēs tevi atstumjam. Otram ir skaidrs, ka atstumtais var kļūt par stūrakne. Un tas ir, ko kungs dara. Tas ir, kā tiek celta Dieva valstība. Atstumtie līdz tam nederīgie, iespējams objektīvi, kaut kādā ziņā kļūdījušies cilvēki, tiek iekombinēti atpakaļ Dieva celtnē. Un tāpēc Jēzus turpina 43. Pantā, Dieva valstība jums tiks atņemta un atdota pagāniem, kuri nesīs. Vai nes, tā varētu arī tulkot, kuri nes vai nesīs augļus, kuri ir augļus nesoši, Dieva valstības augļus nesoši. Tātad, jūs saprotat, ja Jēzus darītu tāpat, kā iesaka šie rakstumācītāji, ja Dievs darītu tieši tā, kā iesaka šie rakstumācītāji, nu tad rakstumācītāji ir mantinieki. Tad viņi ir tie, kas domā tā, kā domā Dievs. Bet nē. Dievs skatās uz lietām savādāk. Dievs redz iespējas pat tur, kur šo iespēju nav cilvēcība. Un tas nozīmē vienu, ka Jēzus nebija nācis tagad kaut kā lai pasaka, pasludināt gala spriedumu, pat ne arī šiem rakstumācītājiem, pat ne arī šiem viņa tiesātājiem un atstumējiem. Jā, Jēzus bija nācis iebilst pret to, ko viņi dara. Jā, viņam bija pavisam cits skatījums un cita pieeja. Bet tai pašā laikā šis citādais skatījums paredz to, ka Dievs rīkojas citādi. Un tikai tā var Dievu valstību uzcelt. Es nezinu, vai man izdodas jums parādīt, cik paradoksāli ir šie teksti. Tātad, no vienas puses, jā, taisnība, vai ne? Jēzum ir cita alternatīvas skatījums, līdz ar to tas vecais nedarbojas, tas ir tukšs, tas vīdes koks ir tukšs. Bet tur jau ir tā lieta, ka Dievs ļauj visam atrast savu vietu. Ja vien tu pats neizslēdz sevi līdz galam no šīs kopības, ja tu pats nekāpies laukā no tā, tad
tev ir tava vieta tajos Dieva plānos. Un tas ir, kas ir Dieva brīnums. Un tas ir, kas ir Mesijas laikmets. Un tas ir, ko Kristus ir nācis darīt. Viņš ir nācis tos akmeņus, kas ir nomesti pie malas. Padarīt par stūra akmeņiem, par centrāliem elementiem tajā, kā Dieva ēka tiek celta. Un jūs to varat redzēt ik pa brīdi, kur īstenībā arī Kristīgās baznīcas vēsturē ļoti, ļoti lielas lietas ir darījuši cilvēki, kuri paši dzīves sākuma daļā ir bijuši ļoti tālu no, no kaut kādas dzīves pilnības. Un tieši tas, ka viņi ir paši tikuši atrast, ir ļāvis viņiem kļūt par stūrakmeņiem. Viens no tipiskajiem piemēriem, protams, apostols Pāvils. Dieva draudzes vajātās. Nu, bez žēlastības jānogalina, jādod tā dzīve citam, labākam. Bet nē, Dievs atklājas Saulam uz Damaskas ceļa. Viņš saka, kāpēc tu man vajā? Un no šīs sarunas Pāvils kļūst par apostulu, kurš faktiski evaņģēliju aiznes pie visām tautām. Kā arī šeit Jēzus paredzēja? Viņš saka, tieši tāpēc, ka jūs esat tik nežēlīgi. Tieši tāpēc, ka jūs neredzat, ko jūs paši darat. Un vēl pasludināt spriedumu par citiem. Tieši tāpēc Dieva valstība no jums tiek atņemta un iedota citiem. Bet tam ļoti interesanti, te nav runa par to, ka tagad atņem, nu tādā nozīmē, ka tagad es ļoti, ļoti gribu, bet nē, man atņem. Drīzāk tas stāsti, ka tā Dieva valstība tiek paņemta no jums un iedota citiem. Tādā ziņā, ka viņas atslēgas, viņas iespēja rasties tiek iedota tiem cilvēkiem, kuriem nav šīs sajūtas, ka viņi visu zina, visu māk, visu prot. Un te ir tas moments, tas vīdes koks ir stipri nokaltas. Bet mēs varam, protams, mēs varam to sadzirdēt tādā biedējošā nozīmē, un var jau būt, ka tiem, kas to klausījās, tā arī bija jāsadzird, nu, ka joki maz, ka tavas izvēles ir ar sekām. Bet es ļoti jūs aicinātu neizmantot šo stāstu, kā iespēju tagad paaugstināties un citiem pārmest un citus kaut kādā veidā nospiest. Tāpēc es jums saku, Dieva valstība tiks atņemta jums un atdota tautām, etnēs. Nu jā, droši vien, ka varētu tulkot ar šo vārdu pagāns, bet tātad nu, tie, kas nepieder pie šīs izredzētās tautas, tātad tie, kas nejūtās, ka viņi kaut kas ir un līdz ar to drīkst tiesāt citus tikai tāpēc, ka viņi kaut kas ir. Un, protams, enigmātisks vai tāds noslēpumains ir 44. Pants, kas kritīs uz šo akmeni, tas sašķīdīs, bet uz kuru tas kritīs, tas to satrieks putekļos. Es domāju, ka šeit lielā mērā, protams, ir runa arī par Kristu pašu, kā par šo nesatricināmo citādās dzīves sācēju un aizsācēju. Un te atkal tiek kombinēti kopā dažādi teksti, ja jūs palasītu paralēlās vietas, jūs redzētu, ka dažādās secībās tiek sakombinētas šīs tēmas kopā. Un šeit Matejs tātad mēģina to sasaistīt tieši ar iepriekš teikto teikumu, proti, ka tas stūra akmens tagad ir kļuvis par centrālu. Un tā ideja tiešām tāda, ja viņš salūst, ja viņš sabirst putekļos, tad viss sagāžas. Un ja viņš neiztur, ja viņam kaut kas notiktu, tad viss sagāstos putekļos. Bet šeit ir stāsts par to, ka bieži vien tie cilvēki, kurus mēs nosodam, uz kuriem mēs skatāmies no augšas, viņi izrādās ir spējīgāki par mums un spēj izdarīt vairāk, nekā mēs esam spējuši vispār iedomāties. Tāpēc es sacītu, ka jā, protams, tas, ko šie virspriesti ir izdarīja ar Jēzu, mēģinādami viņu sadragāt, mēģinādami viņu iznīcināt, tas patiesībā kļuva par sākumu viņu dzīves ļoti būtiskām pārmaiņām. Jo viņu mēģinājumu Jēzu apklusināt faktiski padarīja Jēzu vēl spēcīgāku un viņa mācību izplatīja pa visu pasauli. Starp citu, tas ir vēsturisks fakts. Mēģinādami, piemēram, pirmos Jēzus mācekļus apklusināt, sākdami brutālas vajāšanas vispirms pašā Jeruzalemē, savējo vidū, teiksim tā. Tas, ko šie te reliģiskie hierarhi panāca, ir tas, ka kristieši bēga.
Viņi vienkārši šie pirmie Kristus apustuļi, glābdami dzīvību, izklīda pa citām vietām, aiznesdami sev līdzi šo vēstu. Un līdz ar to te ir tas moments, ka ja ir cilvēks, kurš ir sapratis lietas būtību, jo vairāk tu mēģini viņu apklusināt, jo skaļāk viņš runā. Un jo vairāk tu mēģini tātad darīt pāri, jo faktiski tu vairāk izgaismo savu netaisnību. Šādā ziņā šis ceļš, ko Jēzus rādīja un mācīja, ir patiešām pasauli transformējuši. Un tas ir tas, kas, kāpēc īstenībā visa vecā derība ir tik spēcīga, ja tikai mēs spētu nolasīt to veidu, kā Dievs darbojas, un attiecināt to arī uz savu dzīvi. Bet, nu, 45. un 46. Pants ir noslēgumā pavisam dramatiski. Viespriesteri un farizeji dzirdēdami viņa līdzības šīs saprata, ka viņš ir runājis par tiem. Tie gribēja viņu sagūstīt, bet baidījās no ļaudīm, jo tie turēja viņu par pravieti. Nu, tāda apļuveida kompozīcija. Atceraties, Jānis Kristītājs, vai tad viņš ir no Dieva vai no cilvēkiem? Mēs nezinām, mēs nevaram pateikt, kāpēc, tāpēc, ka bail, jo Jāni tauta uzskata par pravieti. Tieši tāpat cilvēki jūt, ka Jēzum ir šīs citas atbildes, ka viņš runā savādāk nekā viņu ierastie rakstu skaidrotāji un skolotāji. Un šeit tas pats, bet farizejs saprot, ka viņš runā par viņu. Viņi saprot vairāk nekā varbūt gribētu izlikties, bet viņu reakcija ir nevis mainīties, nevis varbūt aizdomāties, nevis varbūt ieklausīties, nevis tā kā Dāvids nožēlot savus grēkus Nātāna priekšā, bet viņu reakcija ir apklusināt līdz galam. Jo tā ir viņa domāšana. Tas ir, kā viņi redz, kā Dieva valstība tiek būvēta. Ja kāds nepakļaujās, mēs viņu atstumjam. Vai nu ar teiksim, garīgiem līdzekļiem vienkārši kaut kā tur norobežojoties, vai varbūt pat fiziski mēģinot iznīcināt. Ja. Bet Dievs dara brīnumus. Un te ir abas puses tātad. Gan no vienas puses Dievs pažēlo tos, kas ir atmesti, un viņš nerīkojas tā, ka vienkārši iznīcina. Bet no otras puses, jo vairāk tu kādu mēģini iznīcināt, jo vairāk tu kādam brūc virsū, jo vairāk Dievs ir tā pusē. Un līdz ar to tieši to padara par stūrakmeni. Un tieši tur tev pašam rodas problēma, jo iznīcinādams citu, tu atmasko to garu, kas tevī mājo. Un tieši tas notika arī Kristus gadījumā, kā mēs to redzēsim, protams, visā tālākajā evaņģēlijā. Ok. Šeit es likšu punktu šodien un mēģināšu atbildēt varbūt uz dažiem jūsu jautājumiem, kas te paspētu man iesūtīt. Viens ir tiešais jautājums. Vēlos pajautāt, vai Jānim caur savu tēti Cahariju tempļa kalpotāju nebija kāda vara jeb papīri? Jā, ļoti labs jautājums. Es teiktu tā, ka iespējams, ka kaut kas jums ir taisnība, ka viņš pavisam noteikti piederēja pie priesteru kārtas, jo nu, par priesteri tā laika izpratnē tu varēji kļūt, ja tu piederēji pie noteikts Izraela cilts. Ģimenes, teiksim, radurakstiem bija jābūt kārtībā, bet ne tikai, protams, tev bija jābūt arī ar visiem pārējiem parametriem. Bet, kā jau teicu, Jānis Kristītājs visticamāk piederēja pie Kumrānas kopienas. Un tā ļoti vienkārši izsakoties, Kumrānas kopiena veidojās savā laikā sašķeļoties cilvēkiem, kas kalpo Jeruzalemes templī. Proti viena daļa no viņiem uzskatīja, ka tas templis, kas tur tiek atjaunots Heroda vadībā un vēl pirms tam jau, ka tas īstenībā neatbilst sākotnējai izpratnē par to, kādam Jeruzalemes templim ir jābūt. Nu, kaut kas faktiski ļoti līdzīgs īstenībā tam, ko mēs šeit runājām, par to, vai tas pilda to savu funkciju. Un šie daži no šiem priesteriem, nemaz ne tik maz, bet nu, ne visi, protams, daļa no šiem priesteriem tātad devās prom no Jeruzalemes tuvāk nāves jūrē, un tur viņi nodibināja tādu tūkstneša vidū, var teikt, kopienu,
kur tā tad uzturējās un savu vadītāju sauc par taisnības skolotāju, un tur ir sarakstīti dokumenti, kas vēlāk tika atrasti, vai ne, un šobrīd pētniekiem ļoti interesē. Un tā kopiena bija kā tāda alternatīva tam, kas notika Jeruzalemē. Un lūk, jā, tiek uzskatīts, ka Jānis Kristītājs ir piederējis šai alternatīvai. Nu, tad varētu sacīt tā, ka tēvs piederēja Jeruzalemes templim, un dēls bija aizgājis šo te, varbūt tādu revolucionārāko gaitu vai ceļu, kur bija kļuvis par šo te oficiālās reliģijas lielā mērā kritiķi. Jo atcerieties, viņš nāk Jordānā, nostājās un saka, mums ir jāsāk no sākuma. Mēs nemaz neesam vēl tajā absolūtajā zemē pat iegājuši. Kur nu mēl uzskatīt, ka tagad tas, kas tur notiek uz tā kalna, ka tas ir tas, ko Dievs domā, kā ir jābūt lietām. Un šādā ziņā viņš bija, nu, jā, viņš bija ļoti, ļoti nesaudzīgs īstenībā Jeruzalemes valdošās elites kritiķis. Un tieši tāpēc jau, protams, nepatika. Un vienlaikus patika savukārt tautai, kura arī intuitīvi juta, ka kaut kas nav kārtībā, bet Jānis kā tāda sirdsapziņas balss ļauj viņiem beidzot noformulēt, kas tad īstenībā tur ar to mūsu Jeruzalemi nav kārtībā, kas tad tur nenotiek tā, kā tam vajadzētu būt. Brigita raksta patiesībā, tas ir liels apsolījums un arī brīdinājums cilvēkiem. Nu jā, tas bija pirms brīža, nemācējušais atcerēties tieši kurā kontekstā. Bet jā, šie teksti, viņi ir apusēji. Šie Jēzus teksti ir apusēji. Jūs saprotat vēlreiz. Tas, ka Dievs iestājas par vājajiem, no vienas puses parāda viņa žēlastību un apliecina, ka mums ir vislielākās cerības, jo lai cik mēs būtu vāji, mums vienalga ir kāds, kas par mums stāv un krīt un uz kuru mēs varam paļauties. No citas puses, tas, ka Dievs iestājas par vājajiem, nozīmē, ka visiem stiprajiem, kuriem patīk tiem vājajiem darīt pāri, ir liels problēmas, jo tas nozīmē, ka viņi stāv pretī realitātei kā tāda. Ja gribat, es to pārtulkošu tādos būt ļoti modernos terminos. Mums savā laikā Darvins mācīja, ka izdzīvo stiprākais, ka evolūcijas pamatā ir tas, ka izdzīvo tas, kurš ir vairāk pielāgojies, tas, kurš ir visvairāk, teiksim, derīgs dzīvē, vai ne, un savā ziņā stiprākais. Un tas var radīt nepareizu iespaidu, ka dzīvības pamatā ir nepārtraukta cīņa. Tas, ko mēs mācāmies 20. Gadsimta beigās un 21. Gadsimta sākumā ar visu ekoloģisko kustību, ir tas, ka mēs pēkšņi atklājam, ka dzīvajā dabā, jā, no vienas puses ir nepārtraukta konkurents, visi skrien un ir spiesti skriet, bet no citas puses daba pastāv tikai un vienīgi tāpēc, ka visas sugas ir savā starpā saistītas, viss ir tādā vienā savstarpējā un īstenībā ļoti sadarbīgā veidā. Faktiski tas ir tāds abrīnojams līdzsvars, kurā jā ir konkurence no vienas puses un daudz ciešana, bet no otras puses arī ļoti liela sadarbība, ļoti liela tāda savstarpēja, pat varētu teikt atkarība, vai ne, un tas ir tāds viens interesants process. Un es sacītu, ka arī šeit mums tas ir jāierauga, ka mēs tā kā mēģinam paskatīties uz to vienu pusi un redzēt to varbūt to skarbo pusi, bet no otras puses ir tā sadarbīgā puse. Tas ir tas, kas īstenībā dzīvi veido. Un tas, ko Jēzus mums mācīja, jā, Dievs principā ir nevis tāds konkurents avots vien vai kaut kas tāds, kurš liek mums tur cīnīties un pierādīt sevi, bet Dievs ir tas, kurš katram no mums dod iespēju. Mūsu vienīgais uzdevums ir tajā kopējā kopībā iekļauties un būt gataviem iekļauties, jo mums cilvēkiem ir dots prāts, un līdz ar to mēs varam iet šķērsām visam dabiskajam un nonākt konfliktā ar visu, kas mūsu dzīvē notiek, un tad mēs izpostam ārkārtīgi daudz. Jā. Tāpēc vienmēr atcerēsimies, ka ir šis apusgriezīgais zobens. Dievs aizstāv vājos, un vienlaikus tas nenozīmē, ka mēs varam darīt pāri citiem, jo viņš aizstāv tos vājos. Tā ir tāda ļoti interesanta lieta. Dievs tiek rādīts kā tas, kurš līdzsvaro mūsu spēkus, kurš atrodas līdzsvarā. Un pats atrodas līdzsvarā un mūsu līdzsvarā. Un tāpēc drīzāk labāk ir būt pozīcijā, kurā
tu esi tāds vājāks nekā būt tam stiprajam, kurš beigās konstatē, ka visa realitāte tevi kaut kā noliek pie vietas. Un dzīvējā dabā tas tieši tā notiek. Ja? Ja kāds izplešās pa daudz, ja kāds tur pa daudz, tieksim, kaut kā dara pāri tajā dzīvējā dabai, tad beigās viņš aiziet pats bojā. Jā, nu. Labi, mīļie draugi, vasaras karstums dara savu, es jūtu, ka es arī nevienmēr varu koncentrēties tā, kā gribētos. Es ceru, ka jūs varat, ka jūs varēsiet atpūsties šovakar. Mēs ar jums tiekamies droši vien atkal pēc nedēļas, mūsu kā tajā Bibles studijā, iesim uz priekšu. Vēl daudz ļoti interesantu lietu mums stāv priekšā, bet šovakar šajā brīdī sacīšu vispirms lielu paldies tiem, kas skatījāties Facebookā. Mēs, kas esam Zoomā, mēs vēl mirkli vēl pakavēsimies. Un mēs varēsim kādus jautājumus vēl pārmīt, bet paldies visiem, kas skatījāties un visu labu.